Nu ko, apsveicu, tagad tā medaļa ir arī kaklā. Kur jūs liktu Riharda sarakstā šo medaļu? Rihards pats, kur viņu likt? Pašā augšā? Jā. Pašā augšā. Pašā augšā. Pašā augšā. Tas ir zelts. Paralimpiskais zelts. Divi zelti, jā. Nu, šim konkrēti par šo es tagad runāju. Jā. Protams, tas ir fantastisks sasniegums. Jā. Par konkurenci runājot, nu, olimpiskajās spēlēs tai vajadzētu būt vislielākajai. Var teikt, ka nu, tiešām visi te bija klāt, vai ne? Jā, bija visi stiprākie pretinieki, protams, un kadreiz jau gadās, ka nu, šad, tad ir tā, ka ir viens līderis, un tad ir liela pauza, un tad pārējie, bet nu, šajā reize jau Tokio tā bija, un arī šajā trīs gadu laika nekas nemainies, visi ļoti kāpināja savu tehnisko izpildījumu, un bija tiešām bija ar ko cīnīties, jā. Tā kā, lai uzvarētu pašiem, bija nu, jābūt uz 100-110%, vai ne? Jā. Vairāk, vai ne? Pat vairāk, jā. Pat vairāk, jā. Jā, labi. Nu, apskatamies statistikā, ar katru olimpiādu Rihards ir pielicis. Nu, kā jūs savu to trepīti raksturot, ka tur 5., 4. vieta, 6. vieta, Tokijā 2 sudraba, tagad 2 zelti. Tā kā var teikt, ka jūs visu laiku esat kļuvuši labākie. Nu, bet, protams, jā, mēs, protams, sapņojam par to jau arī pirms 10 gadiem, bet, nu, šis ir sporta veids, kur nav ātru sasniegumu, te nevar 3 gadu laiku uztrenēties un fiksi parādīt. Tas ir sporta veids, kur vajadzīgi pakapenisks un mērtiecīgs darbs. Tāpēc viņš ir smags sporta veids, jā. Tev jāstrādā visu laiku un tev jātic tam, ka tu to vari ilgstoši, arī tad, kad nevari. Jā, jūs ar Rihardu var teikt, ka gribētu arī iedvesmot jaunos, ka jāpievēršās sportam, arī neskatoties, kā dzīvē iet, viss ir iespējams, vai ne? Tāds labs piemērs. Jā. Bet, protams, jā. Tas ir, Rihards ir izcils piemērs tam, ka nav nekā nesasniedzama. Var sasniegt visu ar darbu, ar atbalstu, ar komandu, ar nepartrauktu ticību sev, var sasniegt visu. Es domāju, ka Rihards piekritīs, ka jāpasakās visai komandai, vai ne? Jā. Varbūt Darija var, mēs redzam tevi otru treneru pastāst īsumā, cik liela ir tā komanda, ja mēs redzam, nu, ka jums, lai to visu izdarītu, tāda liela komanda ir vajadzīga. Jā, nu šis sporta veids tiešām prasa lielu cilvēku iesaisti. Nu, mums, protams, ļoti svarīgs cilvēks mūsu komanda ir Irīna Andrusa, tas ir zirga īpašniece. Jūs viņu parasti neredzat televīzijas un tā tālāk, tāpēc, ka viņa parasti paliek mājas un rūpēs, viņa ir vēl arī citi zirgi. Bet nu, viņa ļoti rūpēs par King of the Dance un viņa dod Rihardam iespēju startēt ar savu zirgu. Tā ir liela labvēlība, mēs viņai esam ļoti pateicīgi. Protams, mūsu tehniskais treneris Agnes Rozīte, viņa ir izcila iejātas meistara un viņa, protams, slīpē Riharda tehniku, nu, kā mēs redzam, ļoti rezultatīvi. Ja? Tad, protams, mūsu vētārsts Janis Bušers, tas ir ļoti svarīgs cilvēks. Komanda no vētārsta ir atkarīgs ļoti daudz, un es esmu patiesi priecīga, ka viņš mums ir. Viņš ir ļoti spējīgs vētārs, bet nu, viņš ir arī radošs vētārs. Viņš tiešām ir ļoti svarīgs komandas biedrs. Ir Kaspars Ieseliņš, kas nodrošina zirga piegādu uz sacensībām, kas ir ļoti svarīgs faktors, jo pa ceļam, mēs ceļojam ļoti tālus kilometrus, un, protams, tas ir milzīgs riska faktors, bet nu, mums ar viņu vienmēr viss ir kārtībā. Un tad ir mūsu Karīna. Tas ir grūms nozīmē jātnieku sporta zirga kopējs. Tas ir cilvēks, kas rūpējas par zirgu sacensībās, tieši tikai sacensības, nemājas. Un nu, viņa šajā amata ir izcila, viņa zirgu saprot bez vārdiem un zirgs viņu mīl. Viņam ir īpašas absolūtē attiecības, kuras mēs paši nejaucamies, vai ne? Tas ir tikai viņu, jā. Tā kā jā, kuru es esmu, nu, protams, Riharda ģimene ir ļoti svarīgs arī panākuma faktors. Tā kā, nu, mums ir liela komanda, nu, vēl grūti jau tā uzreiz visu pateikt. Piemēram, ir tāds cilvēks kā Kalējs, ja, kuru mēs vispār nekādas sacensības neredzam. Pakaviem atbildi. Jā, viņš to darbu izdara reizi tur 7 nedēļas visu Kinga mūžu, ja, bet nu, no viņa darbu ir atkarīgs ļoti daudz. Un tas ir Ivo Miķelsons, viens no izcilākajiem Latvijas Kalējiem, kas apkalpo mūsu zirgu. Tā kā daudz cilvēki, kas ikdien strādā Tirens staļi, kur uzturas zirgs, arī tad šim zirgam vienmēr īpašas prasības, protams, un arī īpašas
lietas tiek nodrošinātas tā kā vairāk nekā jebkuram citam. Jā. Tas viss kopa savelkas, pa gabaliņam no katra, un tad ir zelts. Jā, vēl nedaudz par publicitāti. Mums nācās jūs pagaidīt krietni laiciņu. Šis bija tāds lielākais interviju daudzums, ko sanāca sešniegt pēc šīs uzvaras. Nē, Rihards ir diezgan populārs sportists, jā, starptautiskajā atnieku federācija mums intervē daudz, vienmēr pēc visām sacensībām, jā. Kaut kā vispār man ieliks, ka arī apbalvošana Rihardam visvairāk plaudē, ne, man darži. Nu, viņš ir populārs, jā, viņš ir pozitīvs un viņš izbauda savu uzvaru, kas ir arī, man liekas, jādara. Ja tu esi kaut ko sasniedzis, par to ir skaļi jākliec, ka tu esi malacis. Tas tā... Tātad, mums jā. Arī izskatījās, ka tu pamatīgi izbaudīji. Tā bija, vai ne? Jā. Vai ne? Jābaudi. Paldies, ka sagādājāt šos prieku brīžus. Paldies. Paldies jums, ka atspoguļojat to. Paldies. Super. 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 Paldies. Dārie, priecīgs.